Zēna Līķi pašvaldības policijas patruļa ap vieniem naktī atrada netālu no Slokas stacijas Raiņa ielas un Ventspils šosejas krustojumā. Tālāk atrodas arī iestāde, kurā jaunieši mitinās, un tajā policisti sastapa gan dūrēju, gan lieciniekus. Bija jauniešiem savā starpā izveidojies konflikts, kura rezultātā otrs jaunietis, arī dzen, 2010. Gadā dzimis, ar vēl nav sasniegts 14 gadu vecumu, divas reizes iedūra šim jaunietim ar nazi. Vēdera un sirds rajonā. Centra vadība jau bija ziņojusi policijai, ka 22 jaunieši nav atgriezušies. Viņi bija devušies uz Rīgu, dzēruši, taču dūrēja izelpā alkohols nav konstatēts. Viņš atkal atrodas centrā, jo vecums neļauj viņu saukt pie atbildības un tiesāt. Persona, kura nav sasniegusi 14 gadus, viņa nav saucama pie likumā paredzētās krimināla atbildības. Un status, ņemot vērā, ka nav saucama pie atbildības, viņai nav piemērojams. Uz doto brīdi viņa ir nopratināta par lietas apstākļiem. Drošības līdzeklis nav piemērots. Visticamāk, jaunieši no Rīgas atgriezās ar pēdējo vilcienu. Policijai rodas jautājums, kāpēc neviens pieaugušais neziņoja likumu sargiem par dzērušiem pusaudžiem. Viņi jau bija meklēšanā un ekipāži būtu braukusi pretī uz staciju. Sabiedriskā transporta, šoferiem, konduktoriem, kontrolieriem, loģiskā mēs vienā runājam, pamanot nepilngadīgas personas, acīm redzami, mazgadīgas, pat varbūt informējam par to policiju, ja viņi pārvietojas tieši dienas tumšajā laikā, pēc normālā laika, kad būtu jāatrodās mājās. Jūrmalas domas labklājības pārvaldē Latvijas televīzijai teica, ka līdz šim iestādes strādājusi atbilstīgi savām funkcijām, pārkāpumu nav. Tā ir domas pārziņā un tagad tiks izvērtēta iestādes rīcība un darbība. Tāpat pārvalde izsaka visdziļāko līdzjūtību nogalinātā puiša tuviniekiem. Bet policijā mierina, ka Jūrmalā situācija ir droša, šis bijis savstarpējs, iespējams iejūtas konflikts ar traģisku risinājumu. Aija Kīns, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.